Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jayam Vishnupad Paramahamsa Parivrajacharya Ashtastara Shata Shishimat Abhay Charana Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai ISKCON Pratishtacharya Srila Prabhupada Ki Jai Srila Prabhupada's Vyasa Puja Mahotsava Ki Jai Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai Prem Se Kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai Jai Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shamakunda Radha Kunda Giri Govardhana Ki Jai Jai Shri Gauranitai Ki Jai Shri Mayapur Dham Ki Jai Shri Vrindavan Dham Ki Jai Ganga Mai Ki Jai Yamuna Mai Ki Jai
Bhakti Devi ki jai, Tulsi Devi ki jai, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai, Samarada Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Jai Nitai Go Premanandi Hari Hari Bo. Jai Shishi Guru and Gauranga Jai Shila Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So today we will read from Srimad Bhagavatam, first canto, first chapter, verse number 22. Šodien mēs lasīsim Srimad Bhagavatam pirmā dziedājuma, pirmās nodaļas 22. pantu. Famna sandrashito dhara dustaram nistirashtatam kalim satvaharam pumsam karanadhara ivarnavam. Ivam fam so small. Your goodness. Tava labestība. Naha unto us. Pret mums Sandarshitaha meeting. satiekot. Dhatra by providence. Likteņa dēļ. Dustaram insurmountable. Nepārvaramais. Nistishtritam for those desiring to cross over. Tiem, kas vēlas to šķērsot. Kalim, the age of Kali. Kalī laikmets. Satvaharam, that which degrades the good qualities. Tas, kas iznīcina visas labās īpašības. Pumsam of a man. Cilvēkos. Karnadhara, captain. Kapteinis. Iva, as. Kā? Aranavam, the ocean. Okeāns. We think that we have met your goodness by the will of providence, just so that we may accept you as a captain on the ship for those who desire to cross the difficult ocean of Kali, which deteriorates all the good qualities of human being. Pantu tulkojums. Mēs domājam, ka esam satikuši tavu labestību, pateicoties liktenim. Vienkārši tikai tāpēc, lai mēs varam pieņemt tevi kā kapteini šim kuģim, kas domāts tiem, kas vēlas šķērsot šī Kalī laikmeta milzīgo nepārvaramo okeānu, kas iznīcina cilvēkos visas labās īpašības. Yeah, I believe that I just read, because there is no English. Yeah. Skaidrojums. Kalī laikmets ir ļoti bīstams cilvēku sabiedrībai. Cilvēka dzīve ir domāta tikai tam, lai apzinātos, apjēgtu savu īsto es, bet šī te bīstamā laikmeta dēļ cilvēki ir pilnībā aizmirsuši dzīves mērķi. Šajā laikmetā dzīves garums pakāpeniski samazinās. Cilvēki pakāpeniski zaudē savu atmiņu, savas smalkākās emocijas, spēku un labākās īpašības. Šo te anomāliju saraksts, kas piemīt šim laikmetam, ir dots šī darba, Srimad Bhagavatam 12. dziedājumā. Un
rezultātā šajā laikmetā šis laikmets ir ļoti grūts tiem, kas vēlas to izmantot sava īstā es apiekšanai. Cilvēki ir tik ļoti aizņemti ar maņu apmierināšanu, ka viņi pilnībā ir aizmirsuši par savu īsto es. Trakuma pārņemti, viņi vienkārši saka, ka nav nekādas vajadzības pēc savu īstā es apiekšanas, tāpēc, ka viņi neapiedz to, ka šī te dzīve nav nekas vairāk kā vien mirklis mūsu lielajā ceļojumā pretim sava patiesā es, īstā es apiekšanai. Visa izglītības sistēma balstās uz maņu apmierināšanu. Un ja izglītots cilvēks padomās par to, par šo izglītības sistēmu, tad viņš redzēs, ka mūsu bērni šajā laikmetā tiek apzināti sūtīti uz tā sauktajām izglītības lopkautuvēm. Izglītotiem cilvēkiem tāpēc ir jābūt ļoti piesardzīgiem šajā laikmetā. Un ja viņi vēlas šķērsot šo bīstamo Kalī okeānu, tad viņiem ir jāsako Naimiša Raņas gudro pēdās un jāpieņem Šrī Sūtas Gosvami vai viņa patiesā pārstāvja, vai jāpieņem Šrī Sūta Gosvami vai viņa patiesais īstais pārstāvis, kā šī te kuģa kapteinis. Un šis kuģis ir kunga Šrī Krišnas vēstījums Bhagavad-gītas vai Šrīmad Bhagavatam formā. Om Ajnana-timirandasya Gyananjana-shalokaya Chakshuru militam yena tasmai Shri Gurave namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripasindubhyeva cha Patitanam pavanebhyo Vaishnavebhyo namo namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhakta-vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So today we have a very auspicious day. Šodien mums ir ļoti labvēlīga diena. And this particular verse of Srimad Bhagavatam helps us to remember why it is a very auspicious day. Un šis te konkrētais pāns no Šrīmad Bhagavatam palīdz mums saprast, atcerēties un saprast, kāpēc šī ir tik īpaši labvēlīga diena. It is the most auspicious day because the captain of our ship has taken birth or appeared on this particular titi on this day. Šī diena ir vislabvēlīgākā no visām, tāpēc, ka šajā dienā mūsu kuģa kapteinis ir parādījies šajā te pasaulē. And just like the sages of Naimisharanya were very grateful to Shukadev Goswami for helping them to cross this unsurmountable ocean of material existence. Un tāpat kā Naimišaraņas gudrie bija ļoti pateicīgi Šrī Sūta Gosvami par to, ka sorry, I lost the end of the sentence. In the same way, we should be grateful. Jā, tieši tāpat arī mums ir jābūt pateicīgiem. And we should also understand that without a captain like Srila Prabhupada, it is not possible for us to cross this ocean. Un mums ir jāatcerās un jāsaprot, ka bez tāda kapteiņa kā Srila Prabhupada mēs nebūsim spējīgi šķērsot šo te okeānu. Srila Prabhupada explains in this verse that this age of Kali is not a very good time. Srila Prabhupada izskaidro šajā te pantā, ka Kali laikmets nav labvēlīgs. Especially not very good for self-realization. Un īpaši tas ir nelabvēlīgs sava īstā es apzināšanai. And well, the problem is that the human form of life is specifically meant for self-realization. Tā būtība ir tāda, ka cilvēka forma ir konkrēti domāta tam, lai dzīvā būtne spētu apiekt savu patieso es, īsto es. Even modern scientists accept that animals very rarely have existential problems. Pat zinātnieki, šī laikmeta zinātnieki atzīst, ka dzīvniekiem ļoti reti ir kādas eksistenciālas sevis uzturēšanas problēmas. They don't get into some philosophical contemplation. Viņi nenodarbojas ar filosofiskiem apcerējumiem. What is this life all about? Par ko gan visa šī dzīve ir? What is the purpose of my existence? Kāpēc es eksistēju?
and question so many things in life. Tik daudz dažādu jautājumu ir. Animals simply go about their existence very, very happily. Viņi vienkārši eksistē un ir laimīgi. And then, of course, they also suffer disease, old age, birth and death. Un, protams, viņi arī cieš no tā, kā slimībām, vecumām un nāvis. But these four elements do not disturb their existence as such. It don't make their minds disturbed. Un arī vēl piedzimšanas, un šie 4 aspekti nesatrauc viņu prātus. But the human form of life is different. Bet cilvēku forma ir atšķirīga. It is specifically meant for self-realization. Tā ir konkrēti domāta tam, lai apjēgtu savu īsto es. So therefore, people like it or not like it, they naturally will think in terms of birth, disease, problem of material existence and rationalize about life. Un grib viņi vai negrib to, bet cilvēki dabiskā veidā domā par, piemēram, piedzimšanu, slimībām, vecumu un par dažādiem savas dzīves uzturēšanas aspektiem. And because of that, many people are very disturbed. Un tā rezultātā ļoti daudz cilvēku ir satraukti. And we can see that some of the most developed countries in the world, they have the highest number of mentally disturbed people in the world. Un mēs redzam, ka starp īpaši ekonomiski attīstītajām valstīm, mēs redzam, ka tur ir tie augstākie rādītāji, šo te satraukto cilvēku rādītāji. In United States of America, so many people go to psychologists, take medicine to pacify their minds. Amerikas Savienotajās valstīs tik daudz cilvēku apmeklē psihologus, psihoterapeitus un regulāri lieto dažādus zāles, lai nomierinātu savu prātu. There's no such a thing in the animal kingdom. There's one wise animal and everybody goes for counseling to it. It doesn't happen. Dzīvnieku valstī nav tas nekas tāds novērots, ka starp dzīvniekiem būtu kāds gudrākais dzīvnieks, kas konsultē pārējos dzīvniekus. Only in the cartoons for small children there's that wise owl everybody goes to. But in real life it doesn't happen. Tas tikai multiplikācijas filmās ir gudrā pūce, kas dod citiem dzīvniekiem padomus, bet dzīvē tas tā nav. Why? Because animal life is not meant for self-realization. So they don't have that higher consciousness and discriminative power which comes with it. Un tas tāpēc, ka dzīvnieku dzīve nav domāta savā patiesā es apjēgšanai, un tāpēc viņiem nav šīs te izšķiršanas spējas, nošķiršanas spējas, kas nāk tad, kad ir augstāks apziņas līmenis. But in the human form of life, we have it. Bet cilvēku formā mums tas ir. Because human form of life is meant for self-realization. Tāpēc, ka cilvēka forma ir domāta savā patiesā es apjēgšanai. Brahma Vedanta Sutra says that human form of life is meant for inquiry. Atato Brahma Jigyasa. Un Vedanta Sutrā ir teikts, ka cilvēka dzīves forma ir domāta tam, lai uzdot jautājumus. So human naturally question everything. Un cilvēki dabiskā veidā uzdod jautājumus par visu, ko. So philosophy and inquiry is not a luxury, is a necessity for a human being. Un filozofija un jautājumu uzdošana, tas nav kaut kāda tāda āršķirība vai kaut kas tāds izsmalcinātība. Tā ir nepieciešamība cilvēka dzīvei. Not only people who have retired and have enough, they don't have to worry, now they can, think a little bit about life. Tas nav tā, ka tikai cilvēkiem, kuriem nek par ko nav jāsatraucās, ka tie kaut ko nedaudz padomā par dzīvi. It doesn't work like this. All human beings, by nature, they are made to inquire and to question life. Un visi cilvēki pēc savas būtības ir radīti tā, ka viņi uzdod jautājumus par dzīvi. And if they do not engage in self-realization, they become very unhappy and disturbed. Un ja viņi neiesaistās savā īstā es apjēgšanā, tad viņi kļūst nelaimīgi un satraukti. Just like you cage an animal, animal won't be happy. Tā kā, piemēram, dzīvnieks krātiņā, viņš nevar būt laimīgs. Nowadays, sometimes people keep dogs, so they have different breeds of dogs. Šodien ir, kad cilvēki, piemēram, tur suņus, un ir dažādas suņu šķirnes. So some dogs, unless they can run around and have lots of physical activity, they become very unhealthy.
at home, in home kind of environment. Un, piemēram, ir tādi suņi, ka ja viņiem nav iespēja regulāri skraidīt un tādā, veikt, sauksim, fiziskas aktivitātes, tad viņi kļūst neveselīgi. If you live in the city in an apartment and you cannot keep a husky, you can keep a little chihuahua. That's enough space for chihuahua to run. Un tad, piemēram, dzīvojot pilsētās, tad dzīvokli var turēt chihuahua, un chihuahua ir maziņš sunītis, un tad istabas izmēri ir pietiekami, lai tam sunītim, lai sunītis varētu skraidīt, bet husky jūs nevarat turēt, jo tas ir lielāks suns, un viņam nav vietas tur. It becomes sick, not enough movement. Un tad huskijs, teiksim, kļūst slims, jo viņam nav pietiekami telpa, kur kustēties. So human being, just the nature of this body and the psychological makeup of a human being is the same. If we don't engage in self-realization, we become unhappy, mentally disturbed. Un cilvēka būtība ir tāda, ka ja mēs neiesaistāmies, nenododamies šeit jautājumu uzdošanai, tad mēs mentāli kļūstam satraukti, slimi. It's unnatural for us. Un tas ir nedabīgi mums. So the sages of Naimisharanya, they knew it very well. Human form of life means self-realization. Un Mišaraņas gudrie to zināja lieliski, ka cilvēku dzīve tas nozīmē sava īstā es apzināšana, apiekšana. But they also know the process of self-realization. Bet viņi arī zināja šo te sava īstā es apiekšanas procesu. And they know that to become self-realized, we require some good qualities. Un viņi zināja to, ka We require some good qualities. Ka, lai apjēgtu savu īsto es, ir nepieciešams labas īpašības. There's some qualifications. Ir noteiktas īpašības ir vajadzīgas. Human being is capable of self-realization because it has some higher qualities than an animal. Un cilvēks ir spēja apiekt savu īsto es tikai tāpēc, ka viņā ir labākas, augstākas kvalitātes īpašības nekā dzīvniekā. But because of the age of Kali, those human-like qualities are being lost by human beings. Bet Kali laikmeta ietekmē šīs te cilvēkam piemītošās augstākās īpašības pamazām tiek zaudētas. So it becomes especially difficult. Un tas tad kļūst vēl grūtāk, ļoti grūti apiekt. So the predisposition towards self-realization is there, but the qualification which are required to fulfill or to live that predisposition are not there. Tātad tā nosliece uzdot jautājumus par to, kas es esmu un censies to saprast, pastāv, taču kvalifikācija, lai spētu atbildēt uz šiem jautājumiem, trūkst. So the sages felt very, very blessed because this material ocean, and especially in the age of Kali, is very difficult to cross. Un šie te Nemišraņas gudrie jutās ļoti svētīti, tāpēc, ka ir ļoti grūti šķērsot Kali jūgas šo te materiālās pasaules laikmetu, okeānu. So as it is, in self-realization, one always requires a guru. Kas nozīmē, ka sava īstā es apiekšanai cilvēkam vienmēr ir nepieciešams guru. But in this age of Kali, one requires a very, very special and empowered personality. Bet īpaši šajā te laikmetā, Kali laikmetā, cilvēkam ir nepieciešama īpaša un ļoti spēcīga personība. So they were very, very blessed that Sutta Goswami had those qualifications, and he could easily be the captain of the boat which will take them across this unsurmountable ocean. Un tāpēc Nemišraņas gudrie jutās ļoti svētīti, jo Sutam Gosvami bija šīs te īpašības, un viņš varēja kļūt par šī te kuģa, ar kā palīdzību šķērsot šo Kali okeānu kapteini. So they were very joyful and very happy. Tātad viņi bija ļoti līgsmi un Because you priecīgi. imagine you have a ship, Un te iedomājieties, jums ir kuģis, you have a desire to take it for a ride, jums ir vēlēšanās ar to paceļot, but there's nobody qualified to man it. bet nav neviens, kas ir kvalificēts, kas spētu šo jūsu vēlmi īstenot. So we have this human body, we have human intelligence, we have everything to become self-realized, but there's something missing. Tātad mums ir cilvēka ķermenis, mums ir šī nosliec uzdot jautājumus, mēs esam gatavi apiekt savu īsto es, bet kaut kas trūkst.
And suddenly a person who has the qualification appears. Un pēkšņi cilvēks, kuram ir šīs te nepieciešamās īpašības kvalifikācija, parādās. So everybody became very, very happy. Un tātad tik viens kļuva ļoti priecīgs. So in the same way, in this age, Srila Prabhupada appeared. Un līdzīgi šajā laikmetā Šrīla Prabhupāda parādījās. And Srila Prabhupada is very, very qualified to lead devotees towards the self-realization. Un Šrīla Prabhupāda ir ārkārtīgi kvalificēts, lai vadītu bhaktas pretī sava īstājas apiekšanai. He has manifested out of his causeless mercy all the great qualities of an acharya like Sutta Goswami or Srila Vyasadeva or Lord Brahma or Shri Krishna himself. Un viņš ir parādījies ar visām savām īpašībām, pateicoties savai bezcēloņu žēlastībai, tāpat kā Sutta Goswami, Vyasadeva un pats kungs Krishna. And there is one a poem written by Sri Vedanta Deshika. It's called Nyasa Vimshati. Šri Vedanta Deshika ir uzrakstījis poēmu. Jā. And in this poem, he writes qualities of a true acharya. Un šajā poēmā ir aprakstītas patiesa ačārija īpašības. This Nyasa Vimshati is a poem of 20 verses where he describes the process of surrender. Un 20 pantos ir aprakstīts sevis uzticēšanas process. And of course, for surrender to the absolute, or just like Arjuna surrendered to Krishna and became a perfect devotee, requires guru. Un, The first stage of surrender is accepting guru. Un, lai uzticētu sevi absolūtam, kā piemēram Arjuna uzticēja Krišnam, ir nepieciešams guru, un tas ir pirmais solis. So he gives the qualifications of acharya. Un tātad viņš dod ačārija īpašības. So according to Vedanta Deshika, he is one of the great disciples and followers of Ramanuja Acharya. Un saskaņā Vedanta Deshika ir Ramanuja Acharijas viens no diženiem sekotājiem. And he's one of the alvars. Alvars are Un like viņš viens no alvariem. Sri Vaishnava saints. Un tie ir šī Vaišnava svētie alvari. And they like our Goswamis because they are eternal associates of the Lord. Un viņi ir kā mūsu Gosvami, tāpēc, ka ir viņi mūžīgie Dieva kunga biedri. So he is considered to be the incarnation of the bell of Sri Venkateshwara. Un viņi uzskata par zvana inkarnāciju. Bell, yeah. Jā. So he was a great scholar and he used to always be a great speaker also. Tātad viņš bija dižens skolotājs, mācītājs un izcils arī runātājs. So he gives us some of those qualities, very short, concise list he gives. Un ļoti īsā formā viņš dod šo te īpašību aprakstu. So firstly he says that an acharya should have a sound philosophical knowledge. Pirmkārt viņš saka, ka ačārijam ir jābūt ļoti skaidrai un tādai stabilām filozofiskām zināšanām. And we see Srila Prabhupada, he is the abode of sound philosophical knowledge. Un kā mēs redzam, Šrīla Prabhupāda ir šādu te skaidru un diženu zināšanu mājvieta. Srila Prabhupada could discuss philosophy with anybody. Un Šrīla Prabhupāda var diskutēt, apspriest filozofiju ar jebkuru, ar ikvienu cilvēku. And he was such an expert philosopher that he could even discuss a philosophy he hasn't even heard much about before. Un viņš ir tik augsta līmeņa filozofs un tik lieliski to pārzina, ka viņš var diskutēt filozofiskus jautājumus arī ar cilvēkiem, kas pārstāv filozofijas, par kurām viņš agrāk pat nav dzirdējis. Srila Prabhupada was specifically trained and he studied works of the Goswamis, wasn't so much trained in the Western philosophies. Šrīla Prabhupāda bija izglītots Gosvami darbu studēšanā, bet viņš nebija izglītots īpaši rietumu filozofu darbos. But people used to bring different philosophical ideas from all over the world to him. Bet cilvēki nāca ar dažādām filozofiskām idejām no visas pasaules.
and Srila Prabhupada could very easily discuss them. Un Šrila Prabhupada ļoti viegli varēja apspriest tās. Such a fine philosophical intelligence and mind. Ļoti augsta līmeņa filozofiskais saprāts. But it's not that he should be just a great philosopher, he should also have a knowledge which has been acquired from disciplic succession. That's a true acharya. Bet patiesa ačārijas ir ne tikai tas, kurš ir dižens filozofs, bet tas, kurš ir saņēmis zināšanu mācekļu pēctecības sistēmā. There's many great philosophers, but not all of them have received a philosophical understanding from parampara. Ir ļoti daudz zinām filozofu, bet ne visi viņi ir saņēmuši savas zināšanas pateicoties paramparai. But Srila Prabhupada had both. He had a great philosophical understanding and he was also linked to Guru Parampara. Tātad, bet Šrila Prabhupādam bija viņā bija divi šie aspekti. No vienas puses viņš bija dižens filozofs, un no otras puses viņš bija savienots ar Guru Paramparu. He also should have a very clear, undisputed, clear knowledge of various shastras, a great acharya. Nākamais ir, ka ir jābūt ļoti skaidrām zināšanām par dažādām šastrām. So of course, philosophy is just one part of the shastra. Filozofija ir tikai viena šastru daļa. And for most, unless you are a philosopher, philosophy may be not so appealing to you. Un ja vien jūs neesat filozofs, tad filozofija iespējams nešķiet jums pārāk pievilcīga. Most people, they think of other things. They think of life in terms of economics, sense gratification, religion, liberation. Ļoti daudz cilvēki par dzīvi domā tādās kategorijās kā maņu apmierināšana, ekonomiskā labklājība, atbrīve. So having knowledge of various shastras, then Srila Prabhupada was so expert that he could speak with anybody. Even if the consciousness wasn't so high, a lower consciousness, Prabhupada could give a shastric reference, a shastric explanation to such people. Un pārvaldot šastras, Šrila Prabhupada spēja runāt ar šiem cilvēkiem, kuriem nebija tik augsts apziņas līmenis, un spēja ar viņiem apspriest dažādus jautājumus, atsaucoties uz šastrām. Srila Prabhupada could speak about social issues, economic issues, health issues, anything. Šrila Prabhupada varēja runāt par sociālajiem aspektiem, ekonomiskajiem aspektiem, veselības aspektiem, par jebko. Great acharya should be free from all sins and attachments. Dižana ačārī, viņiem jābūt ir brīviem no tā, ka viņu maņas ir pieķērušās kaut kam. So we see that Srila Prabhupada manifested both of those qualities. Un mēs redzam, ka Šrila Prabhupada abas šīs īpašības izpauda. Firstly, sometimes our society receives some criticism. Sākotnēji mūsu kustība saņēma virkni kritisku piezīmju. Because some of our devotees have engaged in some sinful activities. Tāpēc, ka sākotnēji daži no mūsu baktām bija iesaistījušies dažādās grēcīgās aktivitātēs. So the ISKCON has been under scrutiny of various anti-sect organizations and so on and so forth. Un tāpēc ISKCONam uzmanību pievērsa dažādas antisektu organizācijas. And people did try to find fault with various devotees, but they could never find a fault with Srila Prabhupada. Un tika šo organizāciju pārstāvi mēģināja atrast dažādus trūkumus baktām, bet viņi nekad nevarēja atrast nevienu trūkumu Šrīlā Prabhupādā. If you see some books about sects and criticizing different religions, they pick up, as always, they always try to find fault with the head of the organization. Ja jums ir bijusi iespēja palasīt kādas grāmatas, kurās tiek apskatītas dažādas sektas vai reliģiskas organizācijas, tad jūs redzēsiet, ka šajās grāmatās šie tie pret sektu un dažādu reliģisku organizāciju pārstāvi mēģina atrast trūkumus tieši šo te kustību līderos. But they could never find any fault with Srila Prabhupada. Bet nekad netika atrasts neviens trūkums Šrīlā Prabhupādā. Because Srila Prabhupada was free from sin. I mean, he had many opportunities to be corrupt. Tāpēc, ka Šrīla Prabhupāda bija brīvs no grēka, ir ļoti daudz iespējas noiet no šī te ceļa.
he dealt with millions of dollars and thousands of very much surrendered and dependent people. Jo viņa gadījumā viņam bija darīšana ar miljoniem dolāru, un viņa pakļautībā bija tūkstošiem cilvēku, kas bija uzticējuši sevi viņam. Very easy to lose your good qualities and become corrupted in an environment like that. Un ir ļoti viegli zaudēt savas labās īpašības un šādā te vidē. But Srila Prabhupada was never attached by all that. Bet tas nekad neskāra Srila Prabhupādu. Acharya should also have a complete knowledge of Vedas and Puranas and Itihasas. Un ačārījiem ir jābūt zināšanas, pilnīgi ļoti labām zināšanām par Vēdām, Purānām, Itihasām. So Srila Prabhupada often quoted from all the various scriptures. Un Srila Prabhupāda regulāri citēja no šiem te dažādajiem rakstiem. And his undisputed understanding, he could back up with different stories from the scriptures. Un savu izpratni viņš varēja pamatot ar dažādiem stāstiem no rakstiem. He should have undisputed faith in the Supreme. Viņam bija nelokāma ticība augstajam kungam. So Srila Prabhupada never doubted for a moment. Un Srila Prabhupāda nemirkli nešaubījās par to. A doubt is a quality of a conditioned soul. Šaubas ir ķermenī iemiesotās dvēseles ierobežotās līdz ar to īpašība. But Srila Prabhupada never doubted the instruction of his spiritual master and his mission and the protection of the Supreme Personality of God. Bet Srila Prabhupāda nekad nešaubījās par sava garīgā skolotāja norādījumiem, par misiju un par to, ka viņš ir visaugstākā kunga aizsardzībā. Acharya should have a deep sattvic disposition. Ačārījam ir jābūt ļoti satviskai, in this case disposition means, dabai, tāda jābūt ļoti satviskai dabai. So Srila Prabhupada always very, very kind and exhibited a very sattvic type of behavior. Un viņš vienmēr izpaudās kā ļoti satviska personība, bija vienmēr laipnas un citas satviskas īpašības. Of course, a devotee is transcendental, but for an acharya, then it's also always good if he is also sattvic. Hanuman is transcendental, but not always sattvic in his behavior, how people perceive. But you started with she chastised some. I said that he should have a sattvic disposition. A devotee is transcendental. Acharya specifically has to have a sattvic disposition. Jā, ačāriem vienmēr ir jābūt tādam satviskai izpausmei. Devotee is always transcendental. Bhaktas ir vienmēr pārpasaulīgi. So like Hanuman, maybe sometimes he's not exhibiting a sattvic disposition as such. Un Hanumāns, piemēram, nevienmēr izpaudās kā satviska personība. And he's acting like a monkey. Viņš izpaudās kā bērkeķis. But an acharya has a responsibility towards the society, so therefore he should always act in a sattvic manner. Bet ačārījam ir noteikti atbildība sabiedrības priekšā, tāpēc viņiem ir vienmēr jāizpaužās ļoti satviskā veidā. So we never hear stories of Prabhupada losing his school or getting upset or being unjust or improper, etc. Mēs nekad neesam dzirdējuši stāstus par to, ka Prabhupāda būtu zaudējis kaut kāds, izgājis no sliediem kaut kā emocionāli, vai būtu netaisnīgs, vai tur sarūktināts. Acharya always should speak truth also. Achariem vienmēr ir jārunā taisnība. So Srila Prabhupada, of course, every word he spoken was the representation of the absolute truth. Un katrs vārds, ko Srila Prabhupada teica, bija absolūtās patiesības pārstāvēts. This is one of the faults of the conditioned living entities, this natural tendency to lie. Un šis ir viens trūkums, kuru ikviena ķermenī ierobežotā dzīvā kas piemīt ikvienai ķermenī ierobežotai dzīvai būtnei, jo tā ir noslieca melot. But acharya has to be free from that tendency. Bet ačāriem ir jābūt brīvam no šīs noslieces. Acharya should also live in the manner which is laid by the scriptures.
He should live in the manner, ja? Yeah, Viņam according to viņam vienmēr jādzīvo saskaņā ar ačāriem, jādzīvo saskaņā ar rakstiem, rakstos doto dzīvesveidu. So you have the Veda and you have the Shruti, which is the transcendental philosophy of Krishna consciousness. Ir Veda, ir Shruti, kas ir Krišnas apziņas pārpasaulīgā filozofija. And then we have the Smritis, or the texts which describe the tradition of how somebody who perceives the absolute truth, how he lives his life. Un tad ir Smriti, kas apraksta to, kā tas, kurš ir apjēdzis augstāko patiesību, kā tad viņš dzīvo. So this, Smriti sometimes also is translated as tradition. Un Smriti dažkārt tulko kā tradīcija. So tradition means people who are spiritually situated, how do they live their lives? They set a certain example. Tātad tradīcija šajā gadījumā ir tie cilvēki, kas ir jau garīgi atbrīvoti un kā viņi rāda piemēru un kāds ir viņu dzīvesveids. So a person who is trying to see the absolute truth, then he should live a lifestyle of a person who has seen this absolute truth. Un tas cilvēks, kas vēlas redzēt absolūto patiesību, tad tas cilvēks vienkārši cenšas dzīvot tādu dzīvesveidu, kā dzīvo vai ir dzīvojis tas, kurš jau ir redzējis absolūto patiesību. So Acharya has to set a proper example. Ačāriem ir jārāda pareizs piemērs. So he cannot live whimsically or according to some speculation. Viņš nedrīkst dzīvot pamatojoties uz kādiem prātojumiem vai iegribām. He has to live his life according to the scriptures that he is preaching. Un viņam jādzīvo saskaņā ar tiem rakstiem, kurus viņš sludina. There cannot be a dichotomy between what a person is preaching and the lifestyle he is living. Nedrīkst būt atšķirības starp to, kādu dzīvesveidu cilvēks dzīvo un ko viņš sludina. Because if there is, that's the first thing people will see. He's saying one thing and doing another thing. Jo, ja ir, tad tā ir pirmā lieta, ko cilvēki redzēs. Viņš runā vienu lietu, bet dara kaut ko citu. And if that doubt comes to the followers, then naturally he won't be a perfect teacher. Un tad, ja radīsies šaubas šāda cilvēka sekotājos, tad, protams, ka šāds cilvēks nevarēs būt pilnīgs skolotājs. So Acharya should be also free from jealousy and pride. Ačāriem ir jābūt brīvam no skaudības un lepnības. And we also, of course, we see in the example of Srila Prabhupada that he was always very humble and very genuine. Un mēs redzam Šrīlas Prabhupādas gadījumā, ka viņš vienmēr bija ļoti pazemīgs. Genuine means modest. Jā, pieticīgs, jā. He was very simple in his dealings and his behavior and lifestyle also. Viņa dzīvesveids bija ļoti vienkāršs, un viņš ļoti vienkāršā veidā arī uzvedās dzīvē. Srila Prabhupada went to America with practically no money and one briefcase, and when there was so much money, he was still traveling with very little, with one briefcase. Un tad, kad Šrila Prabhupāda devās uz Ameriku, viņam bija ļoti maz naudas, un viņam tikai viens koferītis bija līdzi. Bet vēlāk, kad viņa īpašumā jau bija ļoti daudz naudas, viņš tāpat ceļoja ar vienu koferīti. Acharya has control over his senses. Ačārijs kontrolē savus maņas. So, of course, in order to guide others to control their senses, a person has to control their own senses first. Protams, lai mācītu citiem, kā kontrolēt savas maņas, šādam ačārijam ir pirmkārt jāspēj kontrolēt savējās. Acharya has to be friendly and affectionate towards all. Un viņš bija, ačāriem jābūt ir draudzīgam un tādam vienādam ar vienādu attieksmi pret visiem. So we see Srila Prabhupada had that quality. He had thousands and thousands of followers, and all of them felt equally loved by Srila Prabhupada. Prabhupādas gadījumā mēs zinām, viņam bija tūkstošiem sekotāji, un katrs no viņiem jutās vienādā mērā mīlēts. And he was to be very kind and affectionate to all other people around as well. Un turklāt viņš bija arī ļoti laipns pret visiem citiem cilvēkiem. And that's one of the reasons why Srila Prabhupada was so successful
as a preacher because he was always very kind and affectionate to everyone. Un tas bija viens no iemesliem, kāpēc Šrila Prabhupāda kā sludinātājs bija tik sekmīgs, tāpēc, ka viņš vienmēr bija ļoti laipns un uzmanīgs pret visiem. And he used to very easily make friendship with all kinds of people. Un viņš ļoti viegli varēja nodibināt draudzīgas attiecības ar ikvienu. People felt very nice in Srila Prabhupada's association because he was very kind and friendly. Biedrojoties ar Šrilu Prabhupādu, cilvēki jutās ļoti labi, tāpēc, ka viņš bija jauks un draudzīgs. We see often pictures of Srila Prabhupada with his big smile. Mēs bieži redzam fotogrāfijas, uz kurām Šrila Prabhupāda redzams plati smaidot. Joking and laughing in a very friendly manner with his disciples as well as other people who used to come or he used to preach to. Un smejoties un jokojot gan ar saviem mācekļiem, gan arī citiem cilvēkiem, kas viņu apmeklēja. Of course, with that quality, also compassion has to come. Un, protams, ka līdz ar šīm īpašībām līdzcietībai ir jānāk. And of course, Acharya's compassion is different. He sees that the soul is out of place in the material world. Un, protams, Achariju līdzcietība ir savādāka. Viņš redz, ka dvēsele nav savā vietā atrodoties šajā materiālajā pasaulē. So he's compassionate towards all. Tātad, Acharijas ir līdzcietīgs pilnīgi pret visiem. Even those who appear to be happy, he feels compassion. Arī pret tiem, kas šķietami ir laimīgi, arī pret tiem viņš ir līdzcietīgs. Normally we feel compassion for people who we see some externally we see some suffering. Parasti mēs līdzcietīgi esam pret tiem cilvēkiem, par kuriem uz kuriem raugoties mēs redzam ka viņi cieš. And the conditioned nature forces a living entity to feel jealousy for those who feel happy. Un tātad cilvēka ierobežotā daba viņam spiež būt skaudīgam attiecībā pret tiem, kas izskatās laimīgi. But Srila Prabhupada felt compassion for both, those who seem to be those who are materially happy and those who are materially unhappy. Bet Srila Prabhupada bija līdzcietīgs pret abiem, gan tiem, kas izskatījās materiāli nelaimīgi, gan tiem, kas izskatījās materiāli laimīgi. Because he sees all living entities as spirit souls. Tāpēc, ka viņš redz katru visas dzīvās būtnes kā garīgas dvēseles. And living entities out of place in the material world. Un ka dzīvās būtnes nav savā vietā šajā te materiālajā pasaulē. Acharya also helps his disciples when they make mistakes. Acharijas arī palīdz saviem mācekļiem, kad tie pieļauj kļūdas. When he guides them how to rectify the situation. Viņš māca viņiem, kā izlabot situāciju. And how to live life according to scriptures. Un kā dzīvot saskaņā ar rakstiem. Every living entity can live a life. Katra dzīvā būtne var dzīvot dzīvi. There are so many civilizations that have come and gone. Ir tik daudz Many civilizations have come and they gone. Jā, ir ļoti daudz civilizāciju, kas nāk un iet un pazūd. Parādās un pazūd. And people have been living lives. Un cilvēki vienmēr dzīvo dzīves. So people can figure out on their own how to live a life. People can cilvēki nevar paši saviem spēkiem saprast, kā jādzīvo dzīve. And those who are more intelligent, they will make a better life, and those who are less intelligent, maybe less. Vienkārši tie, kas ir saprātīgāki, tiem ir tā šķietami labāka dzīve, un tie, kas ir mazāk saprātīgi, tiem ir šķietami sliktāka dzīve. But how to live life according to scriptures, then that can be only learned from Acharya. Bet tas, kā dzīvot savu dzīvi saskaņā ar rakstiem, to var iemācīties tikai no Acharya. So Srila Prabhupada would correct his disciples and then he will guide them how to live a life according to the scriptures, according to Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, Nectar of Devotion, etc. Jā, un Šrila Prabhupāda laboja norādīja saviem mācekļiem uz viņu kļūdām, un viņš mācīja, kā viņiem dzīvot saskaņā ar tādiem rakstiem kā Bhagavad Gita, Chaitanya Charitamrita, Srimad Bhagavatam, Bhakti Nektārs un citiem. So the final quality which Vedanta Deshika gives, that he always wishes welfare for everyone.
Un nākamā īpašība ir, kas tiek minēta, ka viņš kā šāds ačārījs, patiesa ačārījs vēl labu pilnīgi visiem. So of course compassion is there, but sometimes people may feel compassion, I feel sorry, but you don't do anything to help. Jā, protams, tur ir līdzcietība, un nereti ir tā, ka līdzcietība ir, bet tu nekādā veidā nepalīdz tam cilvēkam, tu vienkārši viņam jūti līdzi un viss. But this willingness to work for welfare of others is the quality of acharya. Bet ačārijam īpaši piemīt šāda īpašība rīkoties un darboties visu dzīvo būtņu labklājībai. Because changing people and changing this world is not an easy task. Tāpēc, ka mainīt cilvēkus, mainīt šo pasauli nav viegli. There's lots of hard work involved, as we see from the life of Srila Prabhupada. Ir jāpieliek smagas pūles, un kā mēs to redzam Šīlas Prabhupādas piemērā. So great acharyas, they feel a very, very strong urge to bring welfare to other living entities. Un patiesi ačāriji, viņos ir šāda te nepieciešamība dot cilvēkiem patiesu labklājību. And therefore they can work so hard. Un tāpēc viņi arī spēja smagi strādāt un pūlēties. And we see it from the lives of great acharyas like Srila Prabhupada and all the other acharyas. They really work very, very hard. They didn't just speak, oh, we wish all living entities will be happy and will practice spiritual life. They work hard to help the living entities to do that. Un Šīlas Prabhupādas un citu dižu ačāriju dzīves pierāda, ka viņi ne tikai vēl vārdos visiem labu, bet viņi arī ļoti smagi strādā, lai sekmētu to, ka cilvēku dzīves mainās un viņu labklājība uzlabojās. And we see that the life of Srila Prabhupada is the life of struggle to establish Krishna consciousness and to give Krishna consciousness to various living entities. Un mēs redzam, ka Šīlas Prabhupādas dzīve tā ir cīņa par to, lai iedibinātu Krišnas apziņu un dotu Krišnas apziņu pēc iespējas vairāk dzīvām būtnēm. So Srila Prabhupada was born in 1896 in Calcutta. Šīla Prabhupāda piedzima 1896. gadā Kalkutā. In a very, very nice Krishna conscious family. Ļoti jaukā Krišnas apziņas ģimenē. He gives credit for his Krishna consciousness to his father. Viņš visu atzinību par savu Krišnas apziņu velta savam tēvam. Because he says his father provided so much Krishna conscious experiences to him in his childhood. Viņš saka, un tas tāpēc, ka viņa tēvs nodrošināja ļoti daudz Krišnas apziņas tādu pieredzi Prabhupādas bērnībā. In 1922, Srila Prabhupada met Bhaktisiddhanta Saraswati for the first time in Calcutta. Un 1922. gadā Kalkutā Prabhupāda pirmo reizi satika Bhaktisiddhanta Saraswati. So Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur liked Prabhupada from beginning. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakuram Prabhupāda patika jau no pirmās tikšanās reizes. He liked because, especially because Prabhupada was very educated in English. Un viņam Prabhupāda patika īpaši arī tā iemesla dēļ, ka Prabhupāda bija izglītots angļu valodā. Srila Prabhupada received a British education in his childhood. Viņš savā bērnībā, jaunībā bija saņēmis britu izglītību. And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur had this vision that Krishna consciousness should be spread all over the world, as did the previous acharyas and Chaitanya Mahaprabhu. Un Bhaktisiddhanta Saraswati Thakuram bija šis te redzējums, ka Krishnas apziņa ir jāizplata angliski runājošajās valstīs. So at that time he told Srila Prabhupada that you should preach in English. Un tiekoties, viņš Šrīlam Prabhupādam teica, ka tev ir jāsludina angliski. So Srila Prabhupada was also very impressed with Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur and he became his follower. Un Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurs arī atstāja ļoti lielu iespaidu uz Šrīlu Prabhupādu, kā rezultātā Prabhupāda kļuva par viņu sekotāju. In 1933, 11 years later, he took initiation and became a former disciple of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur in Ahmedabad.
Allahabad, I'm sorry. Sorry? In Allahabad. Un 11 gadus vēlāk, 1933. gadā, Šrila Prabhupāda Allahabadā saņēma formālu saņēma iniciāciju. So at that time he was had his own family. He was a householder. So he started serving and helping Gaudiya Math mission of his Guru Maharaj, and he also wrote Bhagavad Gita as it is during those years following the initiation. Un tajā laikā viņam bija ģimene, viņš bija ģimenes cilvēks, un viņš sāka palīdzēt sava garīgā skolotāja misijā, kalpojot Gaudiya Mathā un rakstot jau Bhagavad Gītu, kāda tā ir. And in 1944 he started publishing the BTG magazine. Un 1944. gadā viņš sāka publicēt šo te BTG, Back to Godhead žurnālu. And we sometimes, when we think of Srila Prabhupada, we see he had like this hundreds and thousands of very eager servants to help him. Dažkārt mums šķiet, ka mēs redzam Prabhupādu un simtiem un tūkstošu ļoti kalpot augstošu sekotāju ielokā. But it was not always so. Those days he used to do everything himself. Bet tas nevienmēr tā bija. Tajā laikā viņš pats visu darīja. He wrote the articles, he edited them. Viņš rakstīja rakstus, viņš tos pielāgoja publicēšanai. He typed in the manuscripts and wasn't like today. It was with the typewriters, hard work. Viņš ar rakstām mašīnu tātad drukāja šos te darbus. He checked the galley proofs and then he even distributed those magazines hand to hand by himself. Tad viņš vēl pārbaudīja kļūdas un tad viņš arī pats vēl izplatīja šos te žurnālus. And we read in Srila Prabhupāda's Lilamrita that it was sometimes very, very hard struggle to do. It wasn't easy to publish, print, distribute. It requires certain amount of effort, money, resources, etc. So it wasn't an easy job. It was a struggle. Un Šrīlas Prabhupādas Lilamritā mēs lasām par to, ka tas nebija viegli rakstīt, publicēt, izplatīt, bija jāpieliek ļoti lielas pūles, lai to visu paveiktu. But Srila Prabhupada never stopped. Bet Šrila Prabhupāda nekad nepārtrauca. Never stopped. Until today, BTG is being published all over the world in over 30 languages today. Un tā līdz pat šodienai šīs te žurnāls tiek izplatīts, tiek publicēts, izplatīts vairāk kā 30 valodās visā pasaulē. So for his scholarship and service, he was honored with the title of Bhaktivedanta by his godbrothers in Gaudiya Math in 1947. 1947. gadā, pateicoties savai izglītībai un savām pūlēm, Gaudiya Math pārējie biedri viņam piešķīra šo te titulu Bhaktivedanta. Bhaktivedanta, jā. And in 1950, at the age of 54, Srila Prabhupada took the Vanaprastha order. Then he retired in Vrindavan, in Radha Damodar Mandir, to focus more on his studies and writing in English. Un 1950. gadā, 54 gadu vecumā, Šrīla Prabhupāda pieņēma šo Vanaprasthas kārtu un viņš devās, tātad atgāja no darbiem un devās uz Vrindavanu, kur viņš Radha Damodar Mandir, Radha Damodar Mandir, viņš veltīja, he devoted his time for studying and writing. Jā, kur viņš veltīja savu laiku pilnībā studijām un rakstīšanai. And of course, we know that Prabhupada came from aristocratic family, well-to-do family. Mēs zinām, ka Prabhupada nāca no aristokrātiskas, labklājīgas ģimenes. Which own several properties and buildings, etc. Tādas ģimenes, kurai bija namīpašumi, dažādas biznesi. But in Radha Damodar, this was very, very simple facility. And those of you who have been there, you've seen how this place looks. And those days it was a lot more simple. There's been many upgrades and improvements made in Radha Damodar temple till today. Bet Radha Damodar vietā tajā dzīve bija ļoti vienkārša, un tā bija daudz vienkāršāka tajos gados, nekā jūs to varat redzēt šodien.
So he was living there for the next for many years, and in 1959 he took sannyas. Un 1959. gadā viņš saņēma sanjāsu. Pieņēma sanjāsu. After 9 years in Radha Damodar, he took sannyas and he began work on his masterpiece, Srimad Bhagavatam. Un tātad, un pēc tam, kad viņš bija saņēmis sanjāsu, pēc 9 gadiem tur atrodoties, tad viņš viņš strādāja pie sava diženākā darba Srimad Bhagavatam. And then in September 1965, he left India for America with 3 volumes of Bhagavatam completed. Un 1965. gadā viņš atstāja Indiju un devās uz Ameriku with 3 volumes of, yeah? Yes. It means volumes means first 3 cantos, yeah? Volumes of Bhagavatam. It was 3 books. Visi, tātad, un viņš devās ar trīs komplektiem, Bhagavatam komplektiem. No, volume, because it published originally, now we get 1, but he published first in 3 separate books. The whole Bhagavatam? No, volume, 1 canto. Yeah, but this is what I asked, canto. Tad 3 pirmie canto, 3 pirmie dziedājumi. Yeah. Because this is volume 1, books. Yeah. So his first publication was in 3 volumes of first canto. So then after that, then Srila Prabhupada traveled around the world so many times, 14 times around the world. Un pēc tam Srila Prabhupada daudzkārt ceļoja pa pasauli, 14 reizes apkārt pasaulē. He used to lecture regularly. Viņš regulāri sniedz lekcijas. He had thousands of disciples. He wrote letters to and gave attention to. Viņam bija tūkstošiem mācekļu, kuriem viņš rakstīja vēstules un kam pievērs uzmanību. But during that time he continued his writing work. Bet viņš turpināja arī visā tajā laikā savus rakstu darbus. And he wrote over 60 volumes of transcendental literature. Un viņš ir uzrakstījis vairāk kā 60 pārpasaulīgas literatūras izdevumus. And Srila Prabhupada wrote on all books, Srila Prabhupada books, topics from philosophy to religion to culture to social issues, all those topics are there. Un šīs tēmas, sociālie, reliģiskie, kultūras aspekti šajās grāmatās ir apskatīti. After arriving in US, in 1 year, he officially established ISKCON in 1966. Pēc ierašanās Amerikā 1 gada laikā viņš oficiāli nodibināja ISKCONu 1966. gadā. And he passed away in 1977. Un viņš atstāja šo te pasauli 1977. gadā. So when Srila Prabhupada arrived in US, he was practically penniless. Kad Prabhupada ieradās Amerikā, viņš bija praktiski bez naudas. But when he left, there was a confederation. He left behind the confederations of over 100 ashrams, temples, farm communities, etc. Bet tad, kad viņš atstāja šo pasauli, tad viņš aiz sevis atstāja tādu konfederāciju, kas sastāvēja no vairāk kā 100 tempļiem, ašramiem, lauku saimniecībām. In 1968, Srila Prabhupada established New Vrindavan in US. It was a farm community of over 2,000 acres. 1968. gadā Amerikā tika nodibināta New Vrindavana, tāds lauksaimniecības And Srila Prabhupada had this idea that this would be a place where devotees can live and showcase the principle of simple life and high thinking. Un Šīlas Prabhupādas ideja bija tāda, ka bhaktas tur dzīvot, un tā būtu tāda vieta, kur redzēt, kā dzīvot vienkārši, bet ar tādu domāt, bet ar ļoti augstu apziņu. So in 1972 he also established an alternative model of education, of Gurukul system of education in Dallas and Texas temples. Dallasas un Teksas tempļos 1972. gadā tika iedibināta alternatīva apmācības sistēma, tā bija Gurukulas sistēma.
He also established many temples and centers and international centers in India, Bombay, Vrindavan, Mayapur. Viņš arī nodibināja tādus starptautiskus centrus Bombejā, Mayapurā, Vrindavanā, kas bija ISKCON centri. So Srila Prabhupada done so many things, but he always considered his most important work writing books in English. Srila Prabhupada ir paveicis ļoti daudz ko, bet par pašu svarīgāko viņš uzskatīja rakstīt grāmatas angļu valodā. And of course this was a personal instruction given to him by his spiritual master. Un, protams, tas bija viņa personisks norādījums, ko viņam bija devis viņa garīgais skolotājs. But also because as we know from teaching of Srila Prabhupada, scripture is everything, Shastra Yonivat. Bet kā mēs arī zinām no Srilas Prabhupādas mācības, tad raksti tas ir viss. Without scripture there is no religion. Bez rakstiem nav reliģijas. This goes in hand. So Srila Prabhupada created a bona fide organization like ISKCON, which is founded on the teaching of the Vedic literature. Un Srila Prabhupāda tad nodibināja organizāciju ISKCON, kas balstās uz vēdisko mācību. So in 1972 he established BBT. 1972. gadā viņš nodibināja BBT. And he continued writing. Un viņš turpināja rakstīt. And today his books are translated over 50 languages. Un uz šodien viņa grāmatas ir tulkotas vairāk kā 50 valodās. They are respected for their clarity and are used by many universities as study textbooks for spiritual philosophy of India. Un šīs grāmatas tiek cienītas un godātas daudzās universitātēs pasaulē, kurās tiek studētas Indijas filozofijas. And BBT established by him became the world's biggest #1 publisher of Indian traditional Vedic Indian philosophy, culture and religion. Un BBT ir numur 1 kā tādu grāmatu izdevējs, kas ir veltītas tradicionālai vēdiskajai Indijas filozofijai un kultūrai. And of course for us this great benefit is that we can get the association of Srila Prabhupada anytime simply by reaching and reading his books. Un mēs esam ļoti veiksmīgi un milzīga labvēlība. Mums ir tā, ka mēs jebkurā brīdī varam paņemt un lasīt Srilas Prabhupādas grāmatas. And we can receive a personal instruction or shiksha from ISKCON founder Acharya, His Divine Grace, Abhay Charanaravinda, Bhaktivedanta Swami Prabhupada from his purports. Un mēs varam saņemt tiešu biedrošanos ar ISKCON dibinātāju Srilu Prabhupādu, lasot viņa skaidrojumus. Chaitanya Mahaprabhu, greatly inspiring personality, of course the Supreme Lord himself. Chaitanya Mahaprabhu ir ļoti iedvesmojoša personība, kas ir pats Dievs. He left us 8 verses. Viņš atstāja mums 8 pantus. Srila Prabhupada left us thousands of verses. Bet Srila Prabhupada mums ir atstājis 1000 pantu. So we can always absorb ourselves in Srila Prabhupada's mercy and transcendental instructions by reading his books. Mēs vienmēr varam gremdēties Srilas Prabhupādas pārpasaulīgajā žēlastībā un norādījumos, lasot viņa grāmatas. And also distributing his books. Un, protams, arī izplatot šīs grāmatas. Because this was something which was very, very important for him. Un šis aspekts, ka viņa grāmatas tiek izplatītas, bija ļoti svarīgs Prabhupādam. So today is Srila Prabhupada's Vyasa Puja. Šodien ir Srilas Prabhupādas Vyasa Puja. It's a very, very auspicious day for all of us. Kas ir visiem mums ārkārtīgi labvēlīga diena. None of us would be here today if wouldn't be for His Divine Grace, Srila Prabhupada. Neviens no mums šeit šobrīd nebūtu, ja nebūtu viņa dievišķās žēlstības Srilas Prabhupādas. And the life, our lives and the life of this planet would be very, very different if wouldn't be for Srila Prabhupada. Un gan mūsu dzīves, gan visas šīs te planētas dzīves būtu savādāka, ja nebūtu bijis Srilas Prabhupādas. So on this auspicious day, we
pray to Srila Prabhupada for his mercy. Un šajā labvēlīgajā dienā mēs lūdzam Šrilu Prabhupādu, lai viņš sniedz mums savu žēlastību. And continue worshiping him. Un turpinām viņu pielūgt. By following the instructions given to him, given by him to us in his books. Sekojot norādījumiem, ko viņš ir devis savās grāmatās. Srila Prabhupada ki jai, Samaveda Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Jai Nitai Gau Primanandi Hari Hari Bo.